nu, uz kurienes tevi, uz kurienes tevi. Neviens no tālāk amatiem nav mana paša izvēle. Mm-hmm. Es vienkārši es uzsprāgstu. Nav jau nemaz tik sildīgi. Vajag drillē. Pirmie kucēni jāslīcina, jo ugunsdzēsēji tad bišķiņ trako. 13. gads bija, tā bija vienkārši ella kaut kā. Es pats tikšu saviem padotiem galā. Es pats redzu, ko viņi dara pareizi un nepareizi. Viņi bez maniem kaut kā. Es bez viņiem nekā. Čau, Marek. Čau, Pavel. Paldies, ka atnāci. Klau, nu pastāsti, no kā, ar ko sāki, kāpēc? Tomēr tā vēstura to pašu sākumu, kā jā, es no par, dienas. Par, jā, no dienas, tā kā tu sāki vispār, kā tu tika līdz tam? Nu, ja tā salīdzina, es noteikti salīdzinošu vēl iestājos dienas. Tā man bija laikam kaut kādu gadu 25. Un tajā laikā, kad stājos dienas tā iekšā, man jau bija armijas un nedaudz arī policijas pieredze aiz muguras. Armija, no to bišu obligātais dienas. Nu, ja mēs caur šā brīža prizmu skatāmies, tad es esmu. Toreiz gan armijās dienēji robežsardzē, viņi bija aizsardzības ministrijā, bet nu, es esmu dienējis gan robežsardzē, gan policijā, gan ugunsdzēsējos. Ja, tad visās struktūrās. Trīs reizes Latvijas ārstēs devis. Bet jā, bija kaut kāds pārtraukums divi gadi. Es pastrādāju arī tautsēmniecībā pēc policijas. Visā bija gatavi, strādāju galvniecībā, strādāju tirzniecībā, mežā, visu kaut ko paspēju sadarīt. Un, zini, tie bija kaut kādi 90. gadi. Gribējās kaut kādu stabilitāti vienalga. It kā varēja tur privātajā sektorā nopelnīt vairāk nekā valsts sektorā, bet tur bija tāda citreiz maksāt, citreiz nemaksāt nekādas pastāvības. Un tad dienas es sāku Ērļos, Ērļu postenī. Parādījās vakants. Nu, jā, izmantoju iespēju. Tad bija iespēja. Un tur arī 99. gadā, tā teikt, arī sāku startēt kā ugunsdzēsējs. Tad tu biji jāmācās kaut kur arī? Jā, dienas. Jā, bija, protams, tautā viņi saucās toreiz tā Perna Čalka saucamā, jā. Viņi tagad, nu, viņi viņš ir savādāk nekā šā brīža tā sākotnēja apmācība. Un tas bija viena mēneša apmācības cikls, kas notika toreiz ugunsdrošības tehniskajā skolā. Un tā bija tāda pirmā interesantā pieredze, gan man, gan arī kuratoram toreiz bija interesanti. Koledžā bija nonācis mums ļoti labi zināms pasniedzējs Stakevičs. Mm-hmm. Mēs viņam bijām pirmā grupa, un tā kad noslēdzās tas mācīt cikls mēneši, cilvēram viņš arī bija tas, kas mani uzrunāja un aicināja rudenī startēt jau mācīties pa virsnieku. Nu, tā teikt, viņš saskatīja mani kaut kādu potenciālu. Nu, tā arī notika, zini. Un es pateikšu tā, tas bija, es sāku startēt, tas bija 2000. Gads. Toreiz vēl bija nosacījums, ka lai varētu mācīties pa virsnieku, vismaz jābūt ir gada izdienai, stāžam dienestā. Mm-hmm. Bet, man, protams, viņa nebija, bet, nu, nestoties uz to, iespēja tika dot, startē. Nu, ticē? Arī, nu, laikam jā, noticē. Jā, zinēja, nu, ka varēs? Nu, iespējams, jā. Nu, es diezgan aktīvs vienmēr esmu bijis, nu, iespējams, varbūt parādīs sev kaut kā. Varbūt kaut kādā zināmā mērā, nu, es neteiktu, ka labāk, bet savādāk nekā citu, varbūt kaut kādu savu kreatīvo pieredzi. Noteikti man arī palīdzēja iepriekšējā pieredze, kas tika iegūta armijā. Armija tāda vajag labā, kā lai pasaka, dzīves skola. Nu, tad esi, kā lai pasaka, nu, teikšu, kā ir. Principā armija atļauj no mammas pupnost un iemāca tādu dzīves pastāvīgumu. Jā, tātad iemāca, tā teikt, disciplīnu, iemāca subordināciju, iemāca kaut kādu kārtību ar sevim sakot elementārās lietas, nu tādas, kas ir dzīvē patiesībā nepieciešama. Jā, un tad jā, ja mēs turpinām pa mācīšanos, tad mēs laikam bijām pēdējā grupa. Mēs jau tikai beidzām, jau bija nodibināta ugunsdrošības civilās aizsardzības koledža. Mm. Mēs bijām pēdējā grupa, kas nomācāties 3,5 gadus. Dabūjām trešo kvalifikācijas līmeni, tas ir principā tas, ir tas, ko tagad ugunsdzēsējs labais saņem. Jā. Nākamie tie jau bija tā, tiešām jau, nu, tie koledžu absolventi, kad jau bija pirmā līmeņa augstākā izglītība. Mm-hmm. Jā, bet arī tad jau bija skaidrs, ka pie tā nedrīkst apstāties, jau bija izmaiņas dienas gaidas likumā, tur arī tur izglītības prasības amatiem un tā tālāk.
tur bija pārējais periods, nu bija skaidrs, ka jādabūt nu, vismaz nu, kaut kāda, ja ne pirmā līmeņa, nu, tad vismaz bakalaura izglītība. Mm-hmm. Tad mēs tur bijām vairāk zēni no grupas, kas iestājāmies Latvijas universitātē, ekonomikas vadības fakultātē, kur izmācījāmies pa bakalauriem. Nu, tad es un vēl viens kolēģis, mēs arī gājām tālāk uz maģistratūru, arī to pabeidzām. Bakalauriem tur bija interesanti mums. Tur es nezinu, kāpēc tā bija. Izlēdums notika septembrī, pabeidzot trešo kursu. Un mums 12. septembrī, ja nemaldos, bija izlaidums. Mm-hmm. Un 13. septembrī bija pirmā studija diena. Mēs tā aizbraucām. Bija jautri, ja? Nu, saguruši diezgan, jā. Bet, nu, neko izturējām. Un visu godam arī pabeidzām. Nu, tā kā jā. Un kamēr tu mācies, tu pildīji kaut kādu samatu pienākumus? Jā, īstenībā es biju tāds, kā lai pasaka, viens no tādiem, nu, nu, es neteiku unikāls, nē, bija jau daudz, kas strādāja, mācījās paralēli, bet man bija tā, ka es trešajā kursā, ka mācījos, vēl nebiju pabeidzis trešo kursu ugunsdrošības tehniskajā skolā, ka es jau sāku strādāt toreiz ātrās rēģēšanas brigādes avārijas glābšanas daļā par vadu komandieru. Un tad tas darba režīms bija tāds, ja man bija dežūra, tad es no sākuma gāju uz nu, tā teikt, studiju procesu. Jā. Mm. Un tam man pussešos vajadzēja būt daļā, nu, pēc rītam nostrādā un atpakaļ uz studijā. Atpakaļ studijā. Jā. Bet tie bija bišķiņ savādāk laika, toreiz nav tā kā, ne tā kā tagad, stundas neskaita, jā, nu, vienkārši. Un, bija vienkāršāk nekā tagad? Nu, kādā ziņā vienkāršāk. Saprot, nu, te ir tāds, kā lai pasaka, miets diviem galiem. No viens puses, jā, vienkāršāk. Tur nevajag rēķināt, jā, tad mēs esam dienas tā daram un daram. Atkal no otras puses, nu, ja mēs gribam tā izmērīt, cik, nu, kurš cik daudz ir, tā teikt, bijis darbā, nu, tad it kā laikam kaut ko tajā uzskaita ir jābūt. Jā, nu. Un šitie viedokļi vēl joprojām dalās. Nav tāda, zin, tāda konkrēta pateikt, ka tas būtu labāk, tas būtu sliktāk. Jā. Mm. Nenoliedzam arī tā stundu uzskaita ir savas pozitīvās, tā teikt, puses. Stundu neuzskaitē, nu, arī tur ir pozitīvās puses, ir negatīvās, tur ir negatīvās. Nu, viens ir tāds, ka tu dežūrējot un uzreiz mācoties arī kaut kur, tu gan jau neizdarīsi pilnvērtīgi to, ko gribi. Nu, sanāk, ja tu nodežūrē, ja tev būtu tās stundas, tu nodežūrē, tu jau nevarētu iet mācīties, vai nu otrā? Jā, nenoliedzami, jā, nu, bija tā, ka naktis nostrādā un tad nākamajā dienā tu aizēji, tāds tā kā sagurs, bet... Tā kā jāliek svara kausēm, ja, tas, ko es iegūtu tā dežūras laikā, varbūt izbraukumā ir daudz vērtīgāks nekā nākamajā dienā, ko man tur, es nezinu, tur kaut kādā priekšmetā, ja tur garlaicīgā, ja tur kaut ko pastāstīju, varbūt par tādām lietām, kas man varbūt, pa ko man jābūt nojausmai, bet man nav jābūt profesionālim tajā konkrētajā lietā. Ja, tā, ka, nu. Kad mēs atradām to viducīti, vajag pildīt tos tās stundas, iekļaujot gan mācīšanos, gan arī praksi? Nu, tas ir pats labākais, kas var būt, ja teorija praksi iet kopsoli. Ja, jo tīra teorija galīgi nedara prakse, veidot prakse bez teorētiskām zināšanām, tas ir risks. Diezgan ilgi tas ir. Tas ir pat bīstamies pateikt, mm-hmm. Ja, tad nu, kaut kādām pamatiem ir jābūt, jo bez tā nevar. Bet ir jābūt tam balansam un, zin kā, un tam balansam principā priekš tādiem tā kā ugunsdzēsējiem, arī atceros no universitātes laikiem, kā teica, ir jābūt tam 20-80, jā, tas tāds klasiskais, jā, tad 20 teorija, 80 praktiskais. Mm-hmm. Jo. Tā ir augstākā pilotāža, no teorijas var saprast, izprast, kā to praksē var darīt. Tā nav daudz cilvēku. Mm-hmm. Viņi ir, bet nav daudz. Savukārt, lai iemācītu to pašu ugunsdzēsēju, jā, nu, tas tāpat kā sportā. Vai drillēt. Es atceros, mums savulaik bija tur tāda saruna ar vienu no, nu jau viņš vairs nestrādā dienestā, vadošo amatu personu, kurš teica, tā atceries, bija kādreiz tie plānu konspektu, jā, tāds vajadzēja rakstīt. Viņš teica, uzrakstu kvalitatīvu plānu konspektu, jā, tad viņu izlasot, nu, cilvēks principā jau gatavs strādāt. Es viņam paprasēju, ka tu māks lidot, viņš teica, nemāks lidot. Es viņam prasu, no cik kvalitatīvām jābūt plānam konspektam, lai tu viņu izlasītu, jā, un nezinu, tā kā Mario Lemjē. Nu, nu, viņš man pateica, nu, tu salīdzināji. Nu, tā kā te ir, tam praktiskajam ir jābūt, jā, un tam uzsvaram jābūt vairāk uz to praktisko, jā, uz to drillēšanu. Jo, nu, mums jau tā patās, nu, saprot, ja tu ilgāk laiku kaut ko nedari, jā, nu, tā vienkārši. Ja tu dari, tad nu, tas.
Savukārt, nu, atkal, nu, ja mēs runājam par to praktisko darbošanos, es tagad jau redzu tādu diezgan tādu pamatīgu gaismu tuneļu galā, un tā vēsturiski jau no kaut kādā 2003. Gada, man tā liekas, es tādos visādos projektos iesaistīts tur pa poligonu būvniecībā un tā tālāk. Tad tagad tiešām ir diezgan reāli, ka viņš šī gada laikā tiks palaists. Un viņš tiek attīstīts Krustpils ielā, un es biju tur tagad piebraucis. Es biju garām braucis, jā, un tagad domāju iebraukt. Piebraucis. Noteikti tev čaļu uzlaidīs trešajā stāvā, ieeja auditorijā trešā stāvā. Mm-hmm. Pa logu paskaties, kā tur izskatās tagad. Jā. Tu neatpazīsti to lauku. Tur mm-hmm. jau ir gatavs lietas, jau tur ir tāds interesanta lieta, kalns labirints. Ir uztaisīts tāds mega kalns, un iekšā trijos līmeņos trubas ar visādiem šitiem te savienojušiem elementiem, tur ar tādiem vertikāliem slīpiem un tā tālāk, mm-hmm. ir pilnīgi tumsa. Tur kaut kāds seši ies horizontālās, divas vertikālās. Nu, tīri tā orientēšanās, klaustrofobija pārbaudīta, tāds interesants. Nu, kaut ko līdzīgi es esmu redzējis Somijā, bet vairāk, cik es esmu bijis kaut kādās nu, citās, nu, citu valstu kaut kādās mācību poligonos, es tādu neesmu redzējis. Viņš tāds diezgan unikāls. Tāpat tās tur jau tagad jau ir visas komunikācijas savilktas, kas jau tur ir nepieciešams. Jā, tur jau dzelzceļu sliežu posms ir uzmontēts, mm-hmm. tur jau mācību torniem pamats salikt, nu, diezgan fundamentāli. Jā, varbūt bišķiņ tā kā neiekļaujās grafikos, bet nu, tur ir objektīvi iemesli, jā, tur celtniekiem. Mm-hmm. Nu, tāpat tās arī ģeopolitiskajā kontekstā, jā, tad paši mēs zinām, kas notika, jā, pirms gadu, un kā tas viss cenas mainījās un pieejamie resursu materiāli un tā tālāk, jā, tā kā, nu, tas viss noliedzam, tā teikt, iekavēt. Stalbrenzītīts. Jā, jā. Bet, nu, tā pašā laikā notiek arī paralēlē procesi, mums nu, ir jau daudz lietas iepirts un ir izslināti iepirkumi. Uz visādiem, tā teikt, dzelžiem, ko mēs tur liksim virsu. Šā brīža tāds vērtīgākais iegums, ko mēs esam, tā teikt, pasūtījuši un jau izmēģinājuši. Labi, tur ir kaut kāds niansīs, tur piegādātājs to novirsīs, jā, jo, zin kā, nu, pirmie kucēni jāslīcina, jo ir mm-hmm. radīts unikāls dūmgāzes konteiners, kāds pasaulē nav. Tas koncepts, ka konteinerī dedzina kaut ko, jā, viņš ir sens. Bet mm-hmm. mēs gājām tālāk, mēs salikām sešos līmeņos. Mērītājs, kas mēra 5 parametrus. Skābekli, ogļskābo gāzi, tvana gāzi, spiedienu un temperatūru. Un tas zinu, baigi interesantās bildītes veidojās. Jā. Jā. Nu, atceries, piemēram, tev mācīja neitrālā zona, karstu spiediens. Nu, ģip, atmosfēras spiediens, mm-hmm. jā? Nu, atmosfēras jā. Spiediens viss tā. Tur ir nedaudz, bet retinājums. Mm. Augstākā temperatūra, it kā. Pēc idejas vajadzētu būt tuvāk griestiem, tur augstāk. Nē. Augstākā temperatūra kaut kā 40 centimetri no augšas. Jā? Tas kaut kas jauns arī atnāc. Jā, tā kā. Un, jā, jā. Un tur ir atsevišķi pie šī konteinera arī tāds vadības, nu, kā lai pasaka, tāds mazāks konteiners, kur tā visa informācija tiek vākta, veidojās grafiki. Tāpat tās tur iekšā ir termokamera. Mm-hmm. Viņa laika režīmā, nu, tur salāgot ar to visu, un tur var modelēt. Un tu tur var modelēt un skatīties tur tās temperatūras un tā tālāk. Arī, piemēram, interesanti, jā, nu, tā, pavisam vienkārši, jā, ja neitrālā zona, piemēram, kaut kādi, nu, 60-70 centimetri, jā, mm-hmm. apakšā normāla temperatūra, normāls skābeklis, tad, principā, 1,80 m, jā, tur ir 570 grādi, apmēram. Nu, tā, kas, ne, tur filmās rāda, ja, ka tur stiep laukā, ja tur pilnā augumā, ja, nu, tur principā pilnā, ja, ja, tad principā, ja tu pilnā augumā ej, tad tur ķīvela ir kūst un tur tas, ko tu nesi, tas jau ir izcepies, ja. Tā kā, jā, un šie cipri ir interesanti un tā kā mēs viņu pirmoreiz kurinājām. Skatījos tad baigo, kā lai pasaka tādu gandrīgu, kā jaunie ugunsdzēsēji tur kādreiz bija UGA grupa, ja, un kā viņi skrēdīt uz pie tiem termometriem tur skatījās, vai ne, tur izskatās iekšā, jā. Tā kā interesanti. Bez šī mums ir tāpatās, nu, šodien redzējāt, tātad arī tie ār trenažieri jau mm-hmm. sagādāt arī būs poligonā. Tāpatās mēs esam izveidojuši tādu spiedraugu sistēmu, kur var modelēt gan, nu, tā kā gāzes stacijas degšanu imitēt, gan arī noplūdes, jā, tur, nu, caurmērā tā noplūstošais elements, protams, ir ūdens, jā. Nu, tad dažādās vietās, jā, tad ķīļas mm-hmm. vai nu iedzīt vai nu kaut kādu ielāpu uzlikt. Un
Ar ko vēl būs interesants poligons? Līdz šim tas nebija, tam, nu, mums nebija tāds iespējas. Mums arī padomāts ir pa autovadītājiem. Tur būs divas trasītes. Viena tāda ekstremā bremzēšana. Nu labi, tur baigos ātrums neattīstīsim, mm-hmm. Jā, mums arī nevajag, lai tur šķiļās nost, bet vienkārši būs iespēja ugunsdzēsējiem glābējiem sajust, kā tas ir, ka tu tajā cisternē, kur ir pilna, jā, mm-hmm. tātad iespēja bremžu pedāla grīdā. Tur būs kaut kāds posms ar kompozīto materiālu slīdēm. Mm-hmm. Nu vienkārši tā no jā, sajust, tā kā viņi uzvedās. Jā. Un šis ir viens, ko es redzu ugunsdzēsējiem, tā ir sajust. Otrs, nu, te pašai tehniskā dienas pārvaldē pēc remonta. Pārbaudīt mašīnā, bremžu vienvērību. Viena lieta ir uz stendi, otra lieta ir realitāte. Praktiski. Jā. Nu, tad... Nepalielinās tas skaitu? Kāda? Cistārnu bojājumu. Es domāju, ka nē. Es domāju, ka tev ir vajadzīgs... Nē. Te nav doma, ja tur viņi nošķilt, te ir doma dot saprast tam ugunsdzēsējiem glābējiem, no autovadītājiem, ja? Kā uzvedās tā mašīna. Jo, tic man, tā kā notiek kaut kāda ekstremāla lieta, ja? Viņš jau automātiski spiedīs līdz galam. Un bīstamāk ir, ja viņš nekad to nav darījis, un viņš tagad pēkšņi iemāca līdz galam, un viņš nezin, kā uzvedās mm-hmm. automašīnu, jā, tas ir bīstami. Bet ja jau viņš būs to sajūts, viņš jau varēs jau labāk varbūt pat prognozēt situāciju, un viņš bremzēs tādā veidā, lai līdz galam varbūt nevajadzētu iespiest. Jā. Mm-hmm. Tā kā es te redzu tikai pozitīvo momentu. Un nākamais ir, ja mēs runājam par trasēm, vēl vien būs tā trasīta, kur mēs tuvu maksimālajiem slīpumiem, tuvu jau, tā kā gāšanās robežē, mm-hmm. bet vēl negāžās. Ja? Mašīna varēs izbraukt tādu trasi, lai sajust, kā viņa uzvedās. Mm-hmm. Un prie šīs trases jau tagad ir iepirkums. Tiek iepirkts speciāla mašīna ar nu, dubultajiem pedāļiem, ja? Tur, lai instruktors mm-hmm. var sēdēt lakas, ar hidromanipulātoru. Un vēl tur interesanti būs aizmugurē, viņa būs tāds metāla rāmas, kurā vienā plaknē būs betona plāksne. Un tad mēs to hidromanipulātoru varam to plāksni nolikt mm-hmm. vai nu lejā, vai nu uz vienu sānu, vai nu augšā, vai nu uz otru sānu, mainīt smagumu centru mm-hmm. un sajust, kā tā mašīna, kā viņa uzvedās. Plus šo rāmu varēs arī nolikt aiz, vairāk aiz tilta pakaļējā, uz tilta un tuvāk priekšējām tiltam. Ja? Arī pamainīt to smagumu centru, lai saprastu, kā mašīna uzvedās. Šeit noteikti tās trases nav domātas, lai tur kaut kāds rekords uz laiku taisīt mm-hmm. tīri uz sajūtām. Uz sajūtām, lai čaļi sajūta kāds. Kā tad dzēsēju bez rekordiem beidz? Nu, labi, to tāpēc, lai viņi savā struktūra ienībās. Bet, nu, jā. Zini, automādītājiem es vienmēr es teicu, jūsu uzdevums ir droši aizvest, droši atvest un iedot ūdeni. Ja jūs to izdarīsiet, ja, jūs cienīs un jūs būsiet maiņā, tad teikt, dežur maiņā, ja, tad godā un jūs mm-hmm. visi cienīs. Kafiju uzvārīs un pabaros. Tā kā jā, tie darbiņi tādi notiek pie tā. Un es pat pateikšu tā, ka, ja viss tas realizēsies līdz galam, mēs diezgan tādā mazā teritorijā, kompakti, uztaisīsim diezgan tādu krūtu poligonu. Nu, vienu no krūtākiem, es domāju, nu, Eiropā noteikti. Tagad jau ir, man tā liekas, ja līgums ir noslēgts, būvē augšā taktisko māju. Viņa būs mm-hmm. no jūras konteineriem, trijos līmeņos. Pirmais līmenis, nu, vadības atsevišķi konteineris. Pirmais līmenis, tā kā nosacīt garāžu ar tādu remontu darbnīciņu, mm-hmm. imitēt mašīnu iekšā, nu, kas jau tur var būt, ja tur gāzes baloni, kas tur vēl, ja tur kaut kāds palets. Otrais stāvs, tā kā dzīvojumā, sektors, ja tur virtuve, guļamistabi, viesistabi, ja, nu, kas jau var būt. Mm-hmm. Un attiecīgi arī tie degšanas imitācijas līdzekļi, kas jau kurā vietā var degt. Nu, vai tur televizors, vai tur cepeškrāsnis, ja, vai vēl kaut kas, ja. Un trešais stāvs tur ir paredzēta kā, nu, tāda fitness zālīte, maziņš ofisiņš un tāds tā kā veikliņš, jā, nu, arī tur. Un tad tā ideja būs tāda, ka no vadības centra varēs vai nu vienlaicīgi, vai nu atsevišķi ar gāzi, protams, tas viss notika, jā, mm-hmm. iedarbināt degšanas perēkļus, protams, video novērošana, protams, skaņu efekti, troposkopi un tā tālāk. Un, mm-hmm. nu, protams, arī tur avārijas ventilācija piespied un tā tālāk, viss, kas nepieciešams, jā, tā kā tāds diezgan interesants projekts. Es domāju, ka viņš būs interesants ne tikai mums, bet arī kaut kādiem varbūt sadarbības partneriem. Jā. Mm-hmm. Tā kā, nu, tie procesi notiek. Protams, vēl tur paralēlis visādas, tur tāds bišķi mazāks lietiņas. Jā. Nu, visās niansēs neiedziļināsimies, bet tā pozitīvā lieta. Zin kā, mēs jau baigi ikdienā daudz to, visu laiku to negatīvo maļam. Jā.
Mm-hmm. Es tev gribētu, ka bišķiņ arī tā, nu nav jau nemaz tik sūdīgi. Tirsītu, jā. Nu, to, nu, tomēr, nu, kaut kas arī notiek, jā, nu tā nav, jā. Un nav jau tā, ka galīgi nekas. Protams, atkal cits jautājums, vai tam jau nevajadzēja būt sēna un tā tālāk. Tā tieši gribēju pateikt, jā, par to teorijas un teoriju un praktisko daļu. Tas pats, ka tā teorija par tiem cipriņiem, tur augšā tā temperatūra, apakšā tur tas vidus. Un reāli praksē, kad uzliek ķiveri dzēsēm, ieliek iekšā, piedzina, viņam viss tur nokūst, un tad viņš uz visu dzīvi sapratīs, kad viņam ir jārāpo. Jo, ja viņš pacelsies apšā, viņš to sajūtīs, kad bet nav. Viņš, nē, viņš jau arī to sajūt. Jo, tur arī tas viss notiek. Viss tas pats notiek. Tu esi vecajā kontenerā bijis. Nu jā, protams. Viss tas pats, tikai dačik nākuši klāt. Tikai skaidrs. Ja? Un te es redzu vēl, te jau mēs varam arī spēlēties, dažādas materiālas pakurināt. Nu jā. Un paskatīties, kādas ir tās maksimālās temperatūras. Es tev pateikšu tādu, no tā. Tas ir tikai pluss, jā. Jā, tāda, no tāda zinātniska pētnieciskā, ne tikai no tāda, jā, tā sajust, jā, tu mm-hmm. ir tāds potenciāls iekšā, jā, tu var ņemties un darīties un uht, jā, tā kā, cik tālu fantāzijas sniedzās. Jo mm-hmm. datus mēs paņemt varam, jā, nu, un tad tālāk radošu pieeja. Nu, jā. Nu, tad, protams arī jādod, labi, dabūsim cipari, bet arī jādod ar nākamo solim, ko mēs viņiem darām, jā. Nu, dabūsim mēs tur, jā, tur 549, 549, jā, ko mēs viņiem darīsim. Neko būs, vēl gatavs kvalifikācijas darīt. Nu, jā, tā kā tā kaut kā, tā kā jā. Zini, tā perspektīvā doma ir, tā kad parādīsies ar poligons, principā vispār ir doma visas koledžu pārcelt uz Krustpils ielu, 10. Un tad esošajā Krustpils ielas daļā ir paredzēts tā, ka trešais stāvs pilnībā, otrais stāvs līdz pusē ir liela dienesta viesnīca. Un tad tā perspektīvā doma varētu būt tā, ka notiek tādi atsveicinošie kursi reizes kaut kādos, nu tur ir jāstās periods, tur jārēķina, mm-hmm. 3-5 gados, jā, tad ugunsdzēsējiem, nodeļu komandieriem, vada komandieru vietniekiem, vadiniekiem, jā, ka no visas republikas tā savāc pa grupai. Un vienoti caur, tā teikt, instruktoriem, ja, tātad ar vienādu pieeju pie, tā teikt, taktikas, ja, tātad vienu ideju, ja, tātad iedod iekšā, tāpat ar šķaļu pamainās pieredzēm un tā tālāk, ja, uztaisīt tādu atsveidzināšu, tādu, kas ir vajadzīgs. Mm-hmm. Jo ne jau visu reģionos ir iespējams to pašu konteineru iekurināt, ja, bet, nu, zin kā, nu, ja tev mazāk izbraukumi, nu, tie ir tas pats, ko jūs runājat, nu, vajag drillēt, ja, mm-hmm. to visu vajag. Nē, nu, protams, bet tas būs, zin kā, tagad pateici. Trīs reizes biju koledžā, no. Un trešā reize, kad pabeidzu, domāju, beidzot, vairs nav nekas, kas mani saistīs ar koledžu. Vairs, nu, nav vairs nekā, lai es varu tur iet un kaut ko atkal mācīt. Nē. Un tagad tu saki tā, būs otrais stāvs, visus maucam, bet, nu, ja tu saki par to poligonu, protams, ir kaut kas tādā ziņā, kad visas tās reizes, kad es biju, un sanāk tā, kad es biju tani, pirna čalkā tā saucamā, jā, es viņu pabeidzu pēc kaut kādiem tur laikiem, kad jau jaunie nāk, kaut ko atnāk pastāst, tur tas ir kaut kas klāt, tev vēl kaut kas parādījās, tev vēl kaut kas parādījās, kāds kvalifikācijas darba tur uztaisīja, ja viņš tur arī paložņāt. Es domāju, kāpēc es tad nebiju, kad man nu, bija riepas un viss, un izņemot riepas. Svarot, Pavel, nu, atceries, kad uztaisīja labirintu. Tu tajā labirintā esi bijis, neesi bijis? Es tur biju, jā. Jā, jā es tur biju. Mēs visu Rīgu iznām cauri, jā, un es teikšu tā. Es arī paliku pēc darba. Man bija interesanti paklausīties tos komentārus, ko tur tie, kas rāpo iekšā, ko viņi saka, jā. Nu, ka tie vecie vīri saka, ka beidzot, ka ir kaut kas interesants, jā. Un, ka viņi grib ieskatīties acīs, tad mēs tam, ka viņš to ir uztaisījis. Jā. Nu, savu, tas tāds labs rādītājs, jā, jo vecie vīri, viņi nemalo. Viņi to, ko domā, saka. Nu, labi, es atreferēju tā diezgan tā pieklājīgi, jā, nu, tur bija tā sulīga, jā, sulīga. Tā, nu, lai piedot nozīmīgu visam tam. Bet tur es varēju visu saprast. Jā. Un visu tur tie pārsteiguma momenti, tas bišķiņ tur tā kā krišana, un vēl viss, tas viss, jā. Nu, tas ir vajadzīgs, bez tā jau nekā. Tas ir noteikti vajadzīgs, jā, un to arī īstenībā, to arī gribas no tās koledžas, jo pagaidām dar sanāk, kad atnāk jauns pipars, un viņam saka, nu, tev koledžā iemācīs visu. Un koledžā saka to pašu, nu, ka tu tā teorē, ka daļā visu samācīs. Tad mēs spēlējam to pingpongu. Ir. Bet šeit es sakal gribētu tā kā bišķiņ no pozitīvās puses, jā. Ir bišķiņ pēdējos gados mainījās koncepts. Noteikti, un, to redzam, jā. Un es pateikšu tā, ka, ja kaut kāds gads atpakaļ, jā, tad, nu, vairāk tā kā, nu,
nu, tā kā, nu, tas, kas palika pāri, kaut ko atmeta, jā, tad jau tagad diezgan mērtiecīgi jau arī plāno, jā, tur kaut ko koledžas attīstībai, kas nav mazsvarīgi, lai piesaistītu Eiropas fondus, ir jābūt tai idejai vai tai, teiksim, tā, nu, tai nozarei nacionālā attīstības plānā. Ja tu neesi nacionālā attīstības plānā iekšā, piemēram, nu, tur iekšliet nozari, ja? Uh-huh. Iekšliet nozari nekādas Eiropas fondus nevar saņemt. Nu, tā pavisam vienkārši runājot. Nu, tad, piemēram, jaunas koledžas būvniecība nacionālā attīstības plānā, tad šo Eiropas plānošanas periodā 20 līdz 27. Gadam, ja? Tad koledžas būvniecība ir iekšā. Ja? Uh-huh. Tas ir ļoti labs signāls. Tas nozīmē, ja, kad mēs ejam uz to, ka būs jauna koledža, ja? Jauna, moderna, kur būs sporta zāle, ja, kur būs ievēroti kaut kādi principi, ja, tad tīrās, netīrās zonas, ja, tur ir paredzēts tā, ka, piemēram, ja tu nāc ieeji ģērbtuvē, nu, tā kā hallē, piemēram, ja, mm-hmm, tu pēc idejas, ja, ja tu ievēro visu noteikumus, ja, tu ar zandalēm tu netiks uz ledus, ja, tu ieeji pārģērbies, aizēji uz turienu, uzslido, atnāc atpakaļ, pārģērbies, izēji laukā, ja. Līdz ar to tu to sniegu nenes uz turieni, tu dubļus mm-hmm. nenes uz turieni, ja. Un tāda pati ideja, ja, jo, ja mēs apstāmies, piemēram, šā brīža plānojumu, ja, nu, sanāk tā, kad Nu, visu laiku bradā, ja tur tās apkopējas netiek galā, jā, tad mēs paši, jā. Tur, zin, tos putekļus elpojam, jā, un tā vidi nav laba, bet nu, jā, nu, tā perspektīva diezgan tāda smuku zīmējās. Es jau, zini, pateikšu godīgi, es tāds diezgan liels sapņotājs esmu, un daudz tie sapņi arī piepildās, arī tad, kad neskatoties uz to, kas saka, nu, diez vai, piemērs, tad, kad es nokļuvu koledžā, jā, nu, es sāku sapņot pa koledžu siltināšanu. Man daudz teica, Mārek, beidz, nekad nav naudas bijis, un diez vai kaut kas tāds arī notiks. Mm-hmm. Nu, notika brīnums. Skatāmies tagad, koledža nosiltināta. Tā, ka tu mācies, tev sanāca ziemas laikā mācīties? Jā, tieši tad arī bija tas remonts. Tā, ka siltināja? Jā, nu. Mums tur gabals kaut ko pārbiedīja nedaudz, un pēc tam arī mums attālināti kaut kāds gabals bija. Bet, nu jā, tas bija tieši... Nē, es domāju, pats sākums, pirmo reizi. Pats sākums? Jā. Jā, bija ziem. Nu, jūs sēdējāt auditorijā kā pufaikās pareizi. Divās. Jā, tagad jaunieši, viņi sēž maikās. Mm-hmm. Un visi prīmā. Un pat kaut kādos brīžos varbūt pat arī pat logu pavar vaļā, jā. Tā kā, nu, efekts ir. Nē, nu, noteikti. Jā, tā kā, nu, un atgriežoties pie tā, nu, redz, ja ļoti, ļoti tic, sapņi piepildās. Vajag sapņā. Par poligonu vēl nedaudz. Kā tu domā, labi, sākam no tā, kad viņi būs gatavajā. Un ko tu visu sastāstīji, kā domā, kādā vietā viņa apmēram būs, nu labi, ne pasaulē, nu tur Eiropā. Vai kaut kur tu esi bijis arī citur skatīties, kā viņiem tur tas viss notiek, kā viņi apmāca? Nu, saprot, es varētu pateikt vienu vietu, kaut kādā, tur, es nezinu, tādā sportiskā izpratnē, es noteikti nevaru nosaukt, noteikti mēs būsim viens no kompaktākajiem, jā, tātad teritorijas ziņā vismazākajiem, jā. Bet visvairāk, tā teikt, piesātinātiem ir dažādi veidi mācību līdzekļiem, jā, tad praktisko mācību līdzekļiem. Tas, ka mēs būsim savādāki un tas, ka mēs ejam pavisam citu konceptu, tas ir noteikti. Mm-hmm. Jo, piemēram, igauņi leiši, viņiem nenormāli liels tās zemes. Un viņi sūrojas par to, ka pirmkārt viņus vajag uzkopt, uztīrīt zemes nodokli un tā tālāk. Jā. Apsardze, tas viss ir resurs. Jā. Diezgan liela. Un, ja tā salīdzina šo resursu pret to poligonu izmantošanu, tad tā izmantošana mazām nav tik bieža. Jā. Kas zin kā, ar tiem pašiem poligoniem, tagad, nu, tur sāk runāt, jā, o, poligons baigi labi, kas izmantos? Visi izmantos. No rīta līdz vakaram, no rīta līdz vakaram. Un tad sāk slikt kopā, jā, nu, kā tad ir no rīta līdz vakaram? Nu, kā tad tas Daugavpils ugunzēsies no rīta līdz vakaram, tur tiks, jā. Tad, lai viņš tiktu šeien, ja, tad, nu, tur ir sarežģīti, ja, un tad beigās jau nonāk pie tā, ka, nu, rīt līdz vakaram nesanāks, ja, tad jātais kaut kādu atsevišķu kursu, ja, tad jālai komandēt un tā tālāk, bet tas ir loģistikas jautājums, ja, tur tālāk, bet tādā konkrēti kaut kādu vietu es negribētu dot, ja, bet tas, ka mēs būsim noteikti savādāk, ja, nu, tas ir viennozīmīgi. Un vēl mums ir unikāla iespēja, mēs praktiski esam pilsētas centrā, nu, nekur tā nav. Skaidliet, protams, mums to atļauj pie nosacījuma, ja, tur, nu, ka mēs tur riepas nedzinām, ja, un tur baigot tur kaut kādu. Mm-hmm. Bet te pašā laikā, nu, mēs esam rūpnieciskā rajonā, ja, mēs neesam gluži dzīvojamā rajonā, ja, un savulaik jau 90. Gados šī zeme bija no Rīgas domas dāvāt Vugdam ar konkrētu mērķi jau tur būvēt.
Līdz ar to tas vēsturiskais aspekts arī palīdzēja, tā teikt, attīstīt šo projektu tur. Jā. Jo, iespējams, ja nebūtu šī vēsturiskā aspekta, būtu grūtāk no jauna. Bet te jau, zin kā, nu, jau bija lēmts, jā, tad, jā, tur, tā, tā adrese bija kaut kur. Jā, tad jau, tas jau bija tā kā, jau tur būvvaldē, un vēl tur Rīgas domē, tā kā tā doma jau bija tā kā, viņa to doma ne tikai bija pārnakšņojušies, tur jau daudz gadus izdzīvojuši, tagad, nu, viņa jau tur redzēja, ka tur tas būs. Bija tikai laika jautājums, jā, tā kā, jā, jā. Nedaudz jāpagaida. Un galvenais arī tāds jautājums, kas man vienmēr bija galvā, arī piedaloties, protams, no koledžā, visi tās trīs reizes. Nu, man izdod to formu, bet tas ir daļā. Tad es ar viņu atbraucu, visi mēs tur pastrādājam, protams, kā tu saka, mēs tur maļam, visi tur tik maucam visu to dienu. Un tīpaši, labi, es tur atbraucu, no tās reizes, protams, es biju svaigs kā jauns, pa faktam mēs neko baigi nevarējām arī izdarīt, nebija uz kā. Bet tagad, kad atnāk tie jaunie, es viņu skatās, domāju, pagaidi, es tevi atdevu uz koledžu svaigu jauniņu, tu man te atnāci pēc 3 mēnešiem, es nezinu, kā tu jau 20 gadus nodienēji jau. Tā ir laba ziņa. Saprot, pasniedzēji jau sako līdz, viņi jau neļauj aplumtā speciāli, ja, tur tā tad mocīt. Tas nozīmē, ka viņi ir aktīvi piedalījušies praktiskā darbībā. Ja. Skaidra lieta, tie ir atkal mēs pie tās pašas rāpošanas. Ja. Mēs jau varam saglabāt, tā teikt, lai viņi iet pilnā augumā, ja, tur izlūkošana veids pa to pašu dūmu kameru un tā tālāk. Mēs zinām, ka tas nav pareizi. Tā nenotiek. Ja. Tas viss notiek rāpu. Viss notiek rāpu. Līdz ar to viņiem ir jārāpo. Līdz ko tu rāpo, nu, tu nesaglabāsi nu, to apģērbu tādu. Ja, tādu. Un tas pats labirints, ja, tā patās arī viss tās šķēršļu joslas. Nu, tā ir. Ja. Bet šinī visā, es tev saku, tā ir laba ziņa. Ja, tad tas nozīmē, ka viņi ir praktiski drillējušies, ja, drillējuši tas iemaņas savējās, ja, tad viņam kaut kas ir iedots. Un es tev pateikšu vēl vienu tādu lietu pret to laiku, tā, ka tu mācījies ir arī bišķiņ pamainīt programmu, arī tiem ugunsdzēsiem glābējiem. Viņiem ir samazināt teorētiskā daļa un palielināt praktiskā daļa. Tas arī spēlē savu lomu un ir papildināts vēl arī tādiem kaut kādiem rūpnieciskā alpinisma elementiem. Kas jā. Kādreiz nebija. Un šeit pat varētu būt tā, ne jau tur baigos alpinistus no viņiem sagatavos, bet viņi vismaz zinās pamata principus. Nē, zinās, un ka... viņiem arī māca ne tikai kāpt, bet viņiem arī māca, kā izmantojot šņores, kaut ko pārbīdīt, kaut kāds smagāks priekšmets, ja, izmantojot tur vienkārši kaut kādas brusiņas, ja, tur saliekot ar šņorēm, pareizi sasienot, izmantojot viņu kā placu. Ja. Tā kā tur tas kurs ar viņiem tāds ir interesants. Ja. Tā kā, viņiem arī patīk, ja tur tur vietējos kokos kā, tur vietējie koki jau tur mizie, tur spīdīgi. Čai tur saložņājuši augšā lejā. Jā, tā ir. Bet es saku, tas ir labi tikai, jo nevar praktisko iemaņu dabūt bez. Nevar, bet varbūt ir iespēja vienkārši iegādāties kaut ko lētāko, vai tas, kas jau ir bijis, piemēram, kāds ir nodienējis, vai es domāju tādā ziņā, ka nevis viņam to jaunu izdod. Bet lai viņam ir tā jauna, bet paliek daļā. Bet, lai viņš ucikā tomēr izmanto kaut kādas, nu, piemēram, kā aparāti. Viņš jau nebrauc no mūsu daļas ar aparātu. Ir ucikā sava aparāta, viņi arī, nu, viņas ir nedaudz savādāk. Iespējams, ka tas tā varētu būt. Iespējams, ka jā. Iespējams, saproti, tā kā nākamais moments. Viņam arī tiek mācīts ne tikai plēst, bet arī saldzēt. Ja tas ir tavs, tad tas ir tavs. Ja tev iedod svešu, un tev viņš būs jādod, tad atkal tas moments. Ja? Tas, kas pieder visam, visiem nepieder nekām. Ja? Līdz ar to arī tā attieksme. Ja? Jo mēs jau arī nu, sakojam līdz vairāk vai mazāk, un liek jau arī viņiem tās pašas, nu, tur, piemēram, atstarošā lenta atplīsus. Nu, tu paņem piešu, nu, kur ir problēma? Ja? Nu, kāpēc tu nesā tālāk, viņi tur tālāk plīst, no tā tālāk? Nu, tā ir tas moments. Ja? Nu, piemēram, nu, tāpat nu, piesaukšu to pašu obligāto dienestu. Tur nevienam neinteresē, ja, tur nevienam no virsniekiem, ja. Tu tur kaut kas saplīs, re, kur rada, tad iegs un uz priekšu, ja. Moči. Nu, tīri no tāda viedokļa, labi, viņš jau kaut kādu vienkārši savu formu ikdienas, to, protams, to var izdarīt, bet no aizsardzības tur jau tas tā ir tā aizsardzība, tur jau tas moments. Nē, es domāju par tādām vienkāršām lietām, ja, nu, skar lieta, ja tur aizsargs laini tiek bojāti, ja, tas ir cits jautājums, bet, nu, piemēram, tāpat atsarojošā lenta, ja, nu, pats zini, ja, viņš parasti plīst nost, ja. Un tad tur čaļi tur vienkārši nepasako līdzi, un tad viņi plīst tālāk, tad viņi pārplīst uz pusēm. Ārtāk noraut ir viņi. Ārtāk noraut, jā, tur noraut. Tas ir ārtāk. Jā, bet tas jau arī darba aizsardzība. Jā, nu, tu jau paliec mazāk redzams. Bet kā tu ugunsdzēsējs skatās tev, vai nu tev ir viena darbība,
ar skaņu. Vai nu daudz. Vai tu ej kaut kur meklē, kur tu atradīsi to Diego, ādata, vēl kaut kas ir jādara, vai nu jāņem līdzi, viņš smird, jādod sievai, nu beidz, un mirs. Jā. Tā ir nenoliedzami. Tas jautājums ir izsināms un noteikti. Starp citu, mēs esam šo darījuši attiecībā uz pirmo kursu. Mums katru gadu ir tā, ka nu, ne jau viss pabeidz pirmo kursu. Viņiem ir izsniegts kaut kādas nu, apģērbs, aizsardzības. Un viņi nodod, viņi ir maz lietoti. Un tad mēs viņu laižam caur ķīmisko tīrītavu, un tad, kad nāk nākamie grupa, tad mēs viņam izsniedzam. Bet te ir vēl viena tāda maza nianse. Jāsaprot tas, ka Ugunsdrošības civilās aizsardzības koledža un Valsts ugunsdzīsības glābšanas dienas, mēs esam divas atsevišķas iestādes. Un mums katram ir savu grāmatvedības uzskaita. Ja? Un tad ir tā, ka šeit ir tāda, lai pasaka, cīņa starp uzskaiti un, un to, kā būtu varbūt foršāk izdarīt. Ja? Un te bieži vien čaļi nesprot. Čaļi uzskata, nu, ka tas viss notiek tā kā privātajā dzīvē. Ja? Nu, man ir, es tev iedevu, nu, tā kā pamainamies. Nē, tā nevar. Ja? Nu, tad jābūt tai uzskaitai, un jābūt tai grāmatvedības ķēdēji, un jābūt nu, tā teikt, saprotams, kur tā prece aiziet. Ja? Un visticamāk, tas, kā lai pasaka, tas aizsardzības, viņš ir tās savas cenas ir pamata līdzeklis, jā, tas nav tur vienkārši, tur kaut kāds materiāls vai. Iespējams, ka var to izdarīt. Bet vai kādam, kas ir atbildīgi par šajiem materiālo vērtību uzskaitēm, vai viņiem ir vēlme kaut kādā veidā, jā, to pieslēgties un kaut kādā veidā to sistēmu. Nē, tur arī jārēķina, kas būs izdevīgāk, vai nu, nu pirkt kaut ko citu vietā, cik tas tur jo arī tīrīt. Redz atkal nākamais. Redz, tad, kad viņš atnāk dienestā, piemēram, uz struktūru vienību, tad, kad viņi apģēra, viņam iedod konkrētu apģēru, tad mēs atkal savukārt nezinām, kāda atnāks grupa, kāda čaļa. Mm-hmm. Un, ja man būs, piemēram, uz glābēja grupa 25 aizsardzības, nav teikts, ka viņi visiem derēs. Tas nozīmē, ja tu atnāk citreiz grupa, tur ir tādi vīri. Ja, tur, mums viens tāds bija ar 51. Kā es izmēru. Jā, un citreiz ir tādi, kad atnāk tu tādi mazie špingļeti. Ja. Un man noteikti negribētu uz to pašu obligāto dienas, es piesaukšu, tur bija tā, ka tur ziemas cepurs bija, mēs laikam bija pēdējie, kuriem izdeva pižiks, un pēc tam nākamajā bija tās filči, tādas laivīnas, tādas, nu tā, viņas visi bija viena izmērsējuši, un tā, un tiem, kam mazāk galva, jā, krita tev virsa, un tad, lai nekrista, viņi tā aizmugurē tev pēc galvas izmērs salikt, un sašo kopā, un tad tāds knābis bija uz aizmuguri, jā, nu, šitā točnes arī negribēs, jā. Labāk atnāk, tas savē, atnāk, kā jau savu apģērbatāju, mēs esam mācījuši. Pirms Luceka pastāstīja, tu teici, ugunsdzēsējs tālāk tas ceļš, kā tu gāji. Zikai, tā. Tad, kad es mācījos tehniskajā skolā, es sapratu, ka, nu, īstenībā mani gaidīja atpakaļ uz zēļiem, mani gaidīja atpakaļ kā potenciālo posteņu komandieru. Es pateikšu godīgi, es negribēju būt posteņu komandieru zēļos, jo es sapratu, tur tas izbraukuma daudzums, un tā tālāk viņš nav interesants. Un es gribēju pavadnieku Rīgā. Bija cilvēki, kas palīdzēja, un es nokļuvu ātrās rēģēšanas brigādā. Jā, tur. Savukārt, tas, laikam, bija vienīgais samats, ko es tiešām no sirds gribēju. Ja mēs runājam par tālāko karjeru, tad vienkārši tie dzīves liekloči. Tā neviens no tālāka amatiem nav mana paša izvēle. Un es arī neesmu mērtiecīgi veidojis kaut kādā veidā karjeru, vienkārši tā es sakrās salicies. Tagad es biju ātrās rēģiešanas brigādē pa vadinieku. No četriem vadiniekiem, kas mēs bijām, nu, acīm redzot, sev parādīja diezgan labi. Tā brīža brigādes komandieris, tur sanāca tā, ka avarijas glābšanas daļas komandieris mainīja amatu, parādījās vakants. Nu, viņš tā teikt, pierunāja mani būt pa daļas komandieru. Vai es tā baigi gribēju un rāvos, bet nu labi, tā teikt, dzimteni sauc, vajag. Tad es nokļuvu 7. daļā. 7. daļā es nokļuvu pēc, toreiz tika veikta liela reforma. Tur, principā, visas Rīgas daļas, visi komandieri, inspekcija, tur viss, tur tāda rotācija bija, jā. Es atceros, ka tagad, kad dienas priekšnieku mēs tur stāvējām, jā, tur tādi mīņājāmies, jā, tur zaļi gurķi pārsvarā, jā, tur. Katrs nākamais, kas nāk laukā no kabineta, nu, uz kurienes tevi. Un es atceros, iegaidu iekšā, un man saka tā, mēs tev sūtām uz 7. daļu.
Es saku, nu, ja es nepiekrītu. Dienesta interesēs 3 gadiem. Es saku, nu labi. Un tad es atceros, es izgāju no kabineta, man prasa, uz kurienu, saka, uz 7. Tur sākas, viņa tur pūst un melst. Un saprot, es tajā 7. Daļā pirms tam biju vienreiz tikai bijis. Man vispār nav saprat. Un man sāk stāstīt, zin, tur ārotbiedrība, ja, tur čaļi nekādi, ja, tur buntaunieki, spītnieki. Un plus vēl tas rajons tāds, ja, tur ķīmija, osta un blīn, daļa arī nekāda. Tur, zin, es pateikšu godīgi, bišķi tā kā saraustījos. Ja. Bet nu labi, nu, ko nu vairs ir kādi. Ja. Lēmums pieņemts ir. Un tu zini, man pa lielu pārsteigumu, ar čaļiem, jo tur viss bija kārtībā. Zini, kur tur bija problēma? Nu, klasika mums ir, jā. Pirmais stāvs, otrais stāvs, jā. Pirmais stāvs, tie boiči, otrais stāvs, jā, tad virsnieki. Tur bija tā, tur bija izveidojusies pārāk liela plaisa starp pirmo un otro stāvu. Mm. Līdz ar to arī visas tālākās darbības un reakcijas. Līdz ar to arī aktivitātes, jā, tur no arotbiedrības puses un tā tālāk. Principā nepagāja pusgads. Tur varbūt bišķi vairāk. 7. Daļā nebija vairāk neviena arotbiedrības biedra. Es nevienu nespēju aiziet projām. Bet mēs sākām, tā teikt, strādāt cieņa pilni. Viens attiecībā viens pret otru. Un tu saproti, ka čaļi jūt, ka pret viņiem ar cieņu, ka no sākuma, tā kad mēs remontiņus taisījām, mēs uztaisījām no sākuma viņiem, nevis priekšnieku kabinetu. Pēc tam inspektoru kabinets, jā. Un mans kabinets bija pēdējais, kur remontējām, jā. Nu, viss kārtībā izrādās. Normāli puikas, normāli strādā kopā ar viņiem, ar tiem pašiem būtovniekiem, jā. Mēs tur daudz lietas sadarījām. Riktīgi daudz lietas. Tad, labi, pa 7. Daļu. Pēc tam es nokļuvu Rīgas reģionā. Arī nebija tā, ka es tur baigi glauzos. Īstenībā bija tā, ka es biju pat atvaļinājumā. Un man izsauc uz Maskavas ielu. Principā lēmums jau bija pieņemts. Nu, man tikai vajadzēja, tā teikt, parakstīties. Ja? Nu, labi, ok. Koledžā es nokļuvu arī tur kaut kāds, nezinu, plānots, neplānots rotācijas ietvaros. Nu, un, jā, tagad arī tagad es joprojām tur esmu. Bet ko es varu pateikt, lai kur es arī būtu bijis? Ar roku sirds uzlieku. Es neesmu filinējis. Es vienmēr esmu mēģinājis kaut ko. Un, jebkurā gadījumā, visā struktūra vienībās, kuras esmu bijis, es atstāju kaut kādu savu nospiedumu, jā, vat, ka to esmu izdarījis es. Un tā ir tā labā sajūta. Tā ir tā labā sajūta. Un arī, atkarīgi no tā, kāds amats ir bijis, es zinu, ka man ir pārmetuši, jā, ka tur pārāk draudz, varbūt, nu, es negribētu teikt to, ka tur draudzējies, nedraudzējies. Nu, man saka, tur pārāk draudzējies tur ugunsdzēsējiem, jā. Tā nav. Izteikt draudzību, jā, tā nav draudzība, jā, draudzība ir savādāk, tas ir pavisam cits jēdziens. Draudzība tā ir ar atsevišķiem cilvēkiem, jā, un tas ir, un to, tāpat tās ir paziņas un tā tālāk. Es to varētu teikt, kā jau teicu, es viņus cienu, jo viņi bez maniem kaut kā, es bez viņiem nekā, pilnīgi nekā. Ko es varu izdarīt bez, kāda jēga no kara vadoņa, teiksim tā, ja tev nav karavīra, jā, nav jēga pilnīgi. Un tad, ja čaļi jūt, ka pret viņiem, tā teikt, cieņa ir atdeva uz 100%. Tas ir galvenais īstenībā. Un saprotu, ir vēl viens tāds moments. Ir jāmeklē kaut kāds vidusceļš. Pa katru sīkumu, pa kaut kādu nebūtisku pārkāpumu, nedrīkst cilvēku sodīt. Ir cilvēkam jādod iespēju un ir jāpiedod. Viņš varbūt neapzinājās tajā brīdī. Un tad, kad viņš to saprot, ir atdeve vienkārši, 100%. Man ļoti tracina, nevis, mums ļoti daudz ir kapitāla čaļi, kapitāla puikas, virsnieki, vienkārši prīmā, jā, strādā ugunsgrākos rullēs situācijas, vienkārši, jā, prieks skatīties. Bet ir kaut kāda saviņa, kā lai pasaka, tāda augstprātīga čaļa, kuri sevi uzskata par kaut kādiem dzēšanas, es atvainojos Dieviem, un viņa taisnība ir vienīgā. Un ka tikai tas, kā viņš domāja, pareizi. Mums ir bijis sarunas ar čaļiem, ja, tāpat tās, nu, kaut kāda taktika, kā veikt glābšanas darbu, dzēšanas un tā tālāk, ja, nav viena pareizā. Protams, katram savs. Sputnu būrīt var nodzēst ar 100 veidiem. Te es kā piemērs saku, varbūt nedasā ar jociņu, ja,
kam sūtras grāmatu? Lūdzu, jā. Kur ir tā pareizā? Ja? Ja tu darīsi šitā, būs meita, ja tu darīsi šitā, būs dēls, darīsi šitā, būs dvīnīši. Katram kā patīk. Kā ir ārtāk? Ne? Jā, bet tā darbība jau ir veikta, vērsta uz vienu to pašu rezultātu. Ja? Tā kā, nu, tāpatās arī mēs rakstam. Ja? Mums katram savus rokraksts. Tā arī dzēšanā. Tā ir. Un nedrīkst ieciklēties. Un nevajag domāt, ka tas, kā man liekas pareizs, ka tas ir vienīgais pareizais. Vajag padomāt, a, kāpēc cilvēks tā darīja. Ja? Atgriežoties pie tā, man ļoti, kā lai pasaka, jā, nepatīk, ir tādi čaļi, kas tiešām tad baigi augstprātīgi, jā. Viņi paši vēl tur, teiksim tā, bija lejā dubļu sēde, jā, un varbūt, varbūt pat īpaši neko tur tādu sevišķi neparādīja, un tad nokļūst kaut kādā amatā, un tad liekas, ka, nu, nu pat es teistu tagad, jā. Tas īstenībā ir bēdīgākais, jo es arī pats zinu tāds, kur to, nu, nu sēdi domā, tur vai nu kopā mēs bijām, vai es to redzēju, nu, tu arī tur sāci no dzēsēju, vēl, nu, no visu to ceļu izgāju, baigi forši, un beigās tā pagāja, tad, tad tomēr toreiz tad tas runāja savādāk. Zini, es sapatīšu tā, jā. Katram kaut kādam varas līmenim, nu, teiksim tā, atbildības līmenim, virsnieku līmenim, ir kaut kāda cilvēka spēja, vai viņš to var pacelt vai nevar. Un te man patīk, es jau piesaucu to Stankēviču, viņam, viņam bija tāds labs teicens. Gadījās tā, kad ir labs nodaļas komandieris, viņi ieliek pavadinieku, viņš ir labs izpildītājs, bet, kad jāsāk pieņemt lēmumu, jā, viņš ir viss, viņš ir despots, viņš noķer paniku, viņš iet pa gaisu, jā, tur nevar pieņemt lēmumus, tur viss trako, viss panika, tur neviens nezin, tur īsti, ko darīt, ko nedarīt. Un viņš teica, ir sačakarēts labs nodaļnieks. Jā, tas ir diezgan slikti īstenībā. Jā, jā, un te ir tā, ka nedrīkst, nedrīkst, ir baigi rūpīgi aizvērtē. Baigi rūpīgi ir aizvērtē, jā, cik augstu, kuro, ko var bīdīt, ko nevar. Man, piemēram, ļoti, ļoti fascinē tie čaļi, kas ir glābšanas darba vadītāji, kur spēja ugunsgrēku absolūtu mieru saglabāt, jā, pilnīgu mieru. Varbūt man zināmā mērā, varbūt citreiz pat pārāk lielu mieru. Man, ir tāda tā, arī. Jā, tā ka es sāku strādāt avarī glābšanas daļā pa vada komandieri. Es pateikšu tā, man operatīvās dežants bija Ļočubarans. Es nezinu, nezinu, absolūti mieramīgi, pilnīgi mieramīgi, jā, stresainis, viņi nekad neesmu redzējis. Tad Republikas operatīvās dežants, toreiz bija Jūrasiņicin. Es atceros, man pirmais izbraukums uz ķīmiju, avarijas glābšanas daļa, viņi skaidrās, nu kā ķīmiķi, jā. Tur rokas kājas drāba, viņš man pa individuālo izsauc. Viņš saka tā, Mari, mieru, tikai mieru. Aizbrauc, paskaties, iedod man informāciju, kopā izdomāsim, ko darīsim. Jā, es tev zvanu ne ar domu, lai tev nobiedētu, es tev zvanu ar domu, lai tev palīdzētu. Tu saproti, tas jūtot tādu enerģiju, jā. Un te jau mēs varam arī daudz nosaukt piemērs, jā, tā arī tavā studijā viens no pirmajām, kas bija, jā, tad jā, arī absolūti miers, es, nu, ir kādreiz varbūt, bet tāpat tās noteikti varētu piesaukt to pašu Gunzaru Bāliņu, absolūtais miers, bet kā prāts strādā. Starp citu interesanti, Ukrainā vai Baltkrievijā, no svarīgi, vienā no tām valstīm kaut kad sen bijām arī tur komandējumā, tur tā, arī tur pieredzes apmaiņa. Un viņiem tāda psiholoģiskās noturības auditorija izveidota. Un ko viņi tur dara? Ir dators, datorā kaut kādu viedu uzdevumu. Tur pim, pim, tur kaut ko tur sareiķināt, kaut ko tur kaut kādrāt sakt izvilt, kaut kādiem vienkāršiem jautājumiem vajag atbildēt un tā tālāk, tā tālāk. Ir kaut kāda, kas vienkārši tā kā semuškus to nošaukā. Ir kaut kāda, kuram tur nesanāk. Nu, kuram labāk, kuram tur sliktāk. Un tad visu to pašu viņi dara. Aiztais logs ciet, tums. Un visas iespējamās krāsas, kāds var būt oranžs, sarkans, zila, ja tur vēl viss kaut kāds bērnu kliekšana, motorzāģi, rūkošas mājas, mašīna, rūkoņas un tā tālāk, tā tālāk, iedot tādu stresiņu. Un stipri līdzīgu uzdevumu. Un liela daļa, kas miera apstākļos labi izpilda, viņi kā dabūna to stresu, tur rezultāti galīgi slikti. Ir tādi, kuri, nu gan, gan. Un tad, kā viņi paši saka, ir tīraņi. Kuri miera apstākļos tur nekas. Un tad, kad viņiem iedod stresiņu, viņi tajā stresa apstākļos, viņš vienkārši, ja tur tos uzdevums, ja, risina nenormāli ātri un precīzi. Viņi saka, tie ir tie paši, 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 kas ir jaudīgākie.
Un tos viņi arī tā teikt, viņi notestē un attiecīgi arī bīda, ja. Vai nu tātad tie, kas miera apstākļos lūdzu, ja, tur prevenciju, un tie, kas jūs varat ekstremālā situācijā pieņemt veiksmīgs lēmums, ja, tātad attiecīgi operatīvais darbs. Brīnišķīgi pieeja. Kāpēc tas nav kā pirmais uzdevums tagad ugunsgrēku un dzēšanas vadīšanas atļaujai? Man ir grūti pateikt. Jo īstenībā tu man tagad stāsti, tas ir, man liekas, tas būtu, ja es par to tagad atbildētu, es noteikti viņu uzliku kā pirmo, jo nu, tas ir vajadzīgs. Mēs atgriežas pie tā paša, kad bija labs nodaļnieks, tagad viņš ir vadu komandieris, zini, viņš šodien nav tik labs. Zini, es tev pateikšu vēl ar tām visām testēšanām. Ir viena tāda liela bēda. Tad, kad mums ir pietiekams kadru skaits un tā teikt vēl aiz bortu pretendenti, tad mums ir iespēja izvēlēties. Tad, kad mums ir iztrūkums, mums ir jāstrādā, nu, atvainojas pieizteicam, ar to materiālu kāds ir. Mm-hmm. Mēs tam neko nevaram izdarīt. Jā. Mēs jau varam uztaisīt kaut kādas stingrākas prasības vēl, bet tad mēs varam nonākt pie tāda, tā teikt, nu, otrā grāvī ielikt. Jā. Nonākt pie situācijas, ka mums vispār nav. Mēs vienkārši, jā, tā teikt, izšfimpējam jau sākotnējā mm-hmm. posmā, ar ko tad? Un tad vispār nav. Mm-hmm. Klausies, mēs ar tādām rīcībām neatvelkam to gumiju vēl tālāk, ka viņa neizšaus. Jo, nu, piemēram, priekš manis būtu labāk neizlaist cilvēku, ja tu redzi, ka viņš nav tam derīgs. Nekā, labi, ok, strādā, mēs redzēsim, paskatīsimies, mums vienkārši fiziski nav citu cilvēku. Zini, es tev pateikšu vienu tādu lietu. Ja mēs runājam par pastāvīgu izbraukumu, redz, tie varbūt ir... Es esmu arī aicinājis to darīt. Nu, es nezinu, cik tur tā doma ir uzklausīt, neuzklausīt. Arī tur tā komisija ir pamainījusies, jā. Nu, it kā no vienas puses, es no savas puses skatos, no savas apstāsts uz to pastāvīgu izbraukumu, jā, kas tur tie uzdevumi. Man tas liekas, nu, vienkārši, jā. Bet nevar jau salīdzināt, jā, manu pieredzi un to ugunsdzēsē, kas kārto pastāvīgu izbraukumu, kurš ir atbraucis no kaut kāda postē. Arī terminus izvēlies, nav pastāvīgais vairs. Nu, labi. Optimizāciju un ugunsdrošības, ugunsgrēku dzēšanas, glābšanas darba vadīšanas atļauju. Nu, labi, nu, mēs saprotam, par ko runām, jā. Tas tā kā anekdotē, ja rūpnīcā Krievija aizniec labāties un produktivitāte krīt, tāpēc, ka neviens nesaprot, ko vajag, ja. Nu, kāpēc darīt. Nu, labi, nu, viss jau saprot, par ko ir runa. Bet mana tā doma ir tā, ka šis patstāvīgais, ja, tāda, nu, tā glābšanas darba vadīšanas atļauja, ja, šis eksāmens, viņš ir tāds pats, ko ugunsdzēsējiem glābējiem, ko, nu, ja mēs tā, ko dienas priekšniekam, teiksim tā. Bet piekrīt, kad līmeņi jau ir dažādi. Un šeit es redzu, ka vajadzētu būt tam dalījumam pa līmeņiem. Mm-hmm. Tātad, ja tas ir ugunsdzēsējs glābējs ar patstāvīgu izbraukumu tur postenī, ja? Tātad viņam nav jāmāk stūrēt ugunsgrēks par numuru 3. Viņš nekad viņu nestūrēs. Bet viņam ir jāiedot tā pārliecība, tātad mm-hmm. viņš redz, ka netiek galā, lai viņš nebaidās uzsit augšā numuru. Un līdz brīdim, kam var atnākt palīdzība, mm-hmm. lai viņš spēj šo sagrot. Darbu, izdarīt šo darbu līdz brīdim, kamēr atnāk palīdzība. Jo tad, kad sabrauks viss pa to numuru 3, viņš nestūrēs. Un tas ir jāsaprot. Un ja mēs tās saliktu tā pa līmeņiem, nu tās manas personīgās mm-hmm. pārdomas, ja, tad es domāju, tas arī atspoguļotos labāk arī to nokārtoto procentu, kur nokārto, ja, šo ieskaitu, ja, tad mm-hmm. noteikti nokārtot vairāk. Nu, noteikti, jā, vienīgais, kad te jau ar tagad sanāk, ka, piemēram, tu neesi no Rīgas, tu viņu nokārto, un tu jau vari pēc mēneša būt jau Rīgā un rulēt numuru 6. Nē, nerulēs viņš numuru 6. Nē, pēc tavas loģikas nevarētu, tad viņam no jauna ir jāiet jākārto. Nē, nē. Saprot, kas plietu. Skatās, viņš ir postenī. Viņš ir postenī. Postenī vadakomandara vietnieks. Viss viņam ir, viņš dabūja to atļauju. Viss, viņš rulē, ok, viņam tur savā rajonā nav tie numur 3 objekti, ja? Ok, viņš vienkārši strādā. Pēc mēneša viņam piedāvā klausies, tu Rīgā tev, nezinu, pirmajā daļā ir vieta. Kādā amatā? Tas pats vadakomandara vietnieks. Vadakomandara vietnieks? Yeah. Kas tam vadakomandara? Viņš pa numuru 6 stūrēs? Protams. Nē. Kā tā nē? Nē. Kā tā nē? Vadakomandieris aiziet atvaļinājumā. Viņš paliek Stop. Par dežurmaiņas komandieri. Labi, no kura numura ierodās operatīvās dežurmaiņas? Labi, operatīvās dežurants ir Siguldā. Labi. Vai nu... Labi, mums tagad ir divi aktīvie, kas var arī no operatīvās vadības pārvaldes. Jā, bet es tādā labi, ziņā, ka... Labi, nākamais. Varēt. Viņš paceļ augšā numuru. Jā. Un atbrauc blakus vadinieks. Viņš nepārņem vadību. Nepārņems? Nu, nezinu. Tāpēc saku, viņš nepārņems vadību. Ja pat
ir, protams, labi, tādas situācijas. Daļas komandieris, viņš var neatbraukt. Viņš var būt arī prom. Labi, tas ir 8. Vakarā. Viss daļas komandieris nebrauc. Līdz pus 5 tikai. Ir faktori, protams, cik daudz, kam ir jānotiek, lai tāda situācija, jo tīri teoretiski varbūt situācija ir vienkārši dzēsējs, kam ir tā atļauja. Viņš nav ne vadi kondervietnieks, viņš nav bijis nekad nodaļnieks. Viņš nekas nav. Viņam vienkārši ir tā atļauja. Un viņš tīri teoretiski var pildīt dežurmenis komandiera pienākumus. Viņš to var. Un viņš tīri teoretiski, ja viņš būs uz pirmās mašīnas, un viņš atbrauks. Un atbrauks kapteinis, majors, piemēram, dežūrēs daļas komandieris blakus daļā. Atbrauks majors, viņš nedrīkstēs no viņa pārņemt vadību. Bet tā ir pēc sajūtām, pēc savas pieredzes. Ja? Man tas liekas, kad ir sačkarēta bišķiņ tā mūsu hierarhija. Tad patiesībā, tad kāpēc mums ir vajadzīgi pakāpes amatu un tā tālāk? Nu tad, nu viss. Tad nav jēgas, jā. Tad nē, tad tā kā Rīgas ūdenī, brigadieri un strādnieki, viss. Jā. Jo man arī bija gadījums, kad es kā virssaržants pārņēmu no kapteiņa vadību. Un tas, tu pats, kad to saki, tā kā nērti kaut kā. Tāds sāc atcerēties, kāds stāstīja par to, ka mums otrs to grāmatiņu, kaut kas līdzīgs notiek, nevis glābšanas darbi. Nē, tam es nezinu. Kurā amatā tev visvairāk patika? Un varbūt tu kaut ko atceries tādu globālu, ko tu konkrēti amatā esi izdarījis un kas tev visvairāk patika, tāds gandarījums. Nu, bet tikai neskaitot tagad koledžā par poligonu. Nu, pa koledžus patika īstenībā ir tā, ka nestoties uz to, ka, nu, kā jau teicu, es neesmu mētiecīgi veidojis karjeru, jā, tad līkloši man ir pa tiem amatām likuši un ir tādas tiešām lielas lietas, kas patika. Nu, jā, pa koledžu pateicu. Tā kā 7. Daļā bija, mēs izglābām dziesmu svētkus. Dziesmu svētkus? Jā. Bija paredzēts dziesmu svētku noslēguma koncerts un stundu pirms Meža parkā nenormāli nolīja lietas. Nenormāli. Nu tā zini. Un tur bija tikko svaigi uzbērts uz tā kalna, kur skatītāji beņķi. Melnzemi un zālītes sasēta. Tā zālīte jau bija izlīdus, bet tā saknes sistēma nebija tik stipra, lai būtu, nu, tā teikt, noturētos. To lietu, viss tas lejā, tad tas deja plats, nu, tas viss bijis, jā. Tur viss bija ūdenī, tāds riktīgs ūdens slānis. Plus vēl dubļos. Tur tāda orķestra bedra, tā viss bija aizlieta pilna, tur nokas peldēja. Tajā orķestra bedrē tur bija kaut kāda uzparikta, kura bija izīrēta no Igauņiem. Tas bija priekš skaņošanas. Viņi noslīga. Vietā, ko dabūt, nebija. Pirmā doma bija organizatoriem. Atcelsim. Neatkarīgi no tā, ko viņi tur domāja, mēs piesaistījām 7. Daļas resursus. Izdevās arī piesaistīt komunālos. Un tur bija tā lietas ūdens noteks sistēma. Viņa ir uztaisīta nevis tā, kad aiziet kaut kādā kanalizācijā tur. Bet viņa uztaisīta tā, ka viņa filtrējās iekšā smiltīs. Tā smilts vienkārši neņēma pretī. Tad mēs salikām sūkņus pāri valnim, pumpējām ūdeni. Izpumpējām, protams, pēc tam arī dubļus savācām. Un tad bija tā, no sākuma tā doma bija atcelt, tad aizkavēt uz 3 stundām, tad uz stundu, tad uz 2, tad uz pusstundu. Ja? Un beigās sanāca tā, ka mēs laikam nokavējām to startu kaut kāds 10-15 minūtes. Cilvēki nāca, bija interesanti pēc tā lietas, saldīt spīdē. Mēs vēl tur to komunālu tehniku, ja tur to visu tur vācam, tur tos dubļus nost, ja tur tie ugunsdzēsē, ja tur tā ņemās, ja tur viss kaut ko darbojās, un naktī skatītāji domāja, ko viņi tur zina. Ko viņi tur darē? Čakrē pasākumu, ja tā jāsāk, ja tu zini, tūdaliņ tā gadiņa, ja dejot, viņi tur zina, tur plats aizņēmuši. A tu staties priekšā, a ja tur tos dubļus atstātu, viņi tā pastalām, ja, nu viņi tur no, visu tur nožautos, ja. Un mēs tā teikt, ja, to savācām, paldies arī tur komunālajiem dienestiem. Un tad bija tāds baigās tāds emocionālais tāds mirklis, ka dziesmvārds atklājot pirmais, ko pateica virsdirigents, nu, kas atklāja. Tā teikt, paldies valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestam par to, ka izglāba, tā teikt, pasākumu. Es esmu mēģinājis sameklēt šo ierakstu globālajā tīmeklī, es to koncertu kā tādu atrodu, bet šī kā reiz momenta, nā, tā momenta viņa nav. Tā paša sākuma, nu, nezinu, kāpēc izņēma, kādam varbūt nepatika vai kā. Tas bija tā 7. Daļā, nu tāds baigi emocionālais, tāds mirklis, jā, un tiešām, jā, tā.
Tomēr dziesmas ir svētki. Tie ir nacionālai svētki. Tik daudz cilvēku. Tas baigais gandarījums bija par to. Ja mēs runājam, pa tagad bija Rīgas reģionā, nu vispiesātinātākais bija 13. Gads. Nu, tas bija jau no gada sākuma, tas bija vienkārši šausmas. Nu 13. Gads atbilstoši laikam cipram. Nu tur bija viss iespējamais, ko varēja iedomāties, jā. Man pat bāk kaut ko aizmirst nenosaukt, jā, tad plūdi ogrē. Bļitkotājs ledus gabalu atlūz divās vietās. Jā. Tad ķīmiskā avārija ar degšanu un spradzeniem Biolarā, Rīgas pils, Maksima, plūdes Siguļos. Nu, tur viss, tur pilna buķeta. 13. Gads bija, tā bija vienkārši ella kaut kāda. Un, ja tā pastās, nestauties uz visu to, arī, zin, kā mums tur visādi pārmetumi bija, un tomēr es savus domas neesmu mainījis. Es pateikšu tā, ka tas, ko vīri izdarīja tajā gadā visos notikumos, vienkārši saprunos. Ogrē tikai bija plūdi, tur bija tā, ka vienlaicīgi trijās vietās notika glābšanas darbi. No katras glābšanas darbu, nu, veikšanas vietas, tur bija attālumi kilometros. Es biju glābšanas darbu vadītājs, es nevienā konkrētajā vietā nebiju, es vienkārši, lai neieceklētos uz vienu, es biju, tā teikt, attālināti. Es pabraucu malā, es sēdēju savā dienas mašīnā, man bija tur sazīmētas kartes, jā, tur resursu, kur kas ir un tā tālāk, viss tur zīmēja. Vienā vietā pārāv dambi, un tur apludināja teritoriju, un no turienes izcēla laukā diezgan daudz cilvēks, ogas, daļas, čaļi. Es jau tikai pēc tam nofilmētā materiālā redzēju, ka viņi to darīja. Es biju pārteicinājis, ko viņi to dara. Hidrās. Nē, viņi aizsar tārpos. Viņi bīdīja ledus, vilka laivu, lika iekšā cilvēks, vilka ārā. Protams, te var pārmest darba aizsardzības, prasības, pārkāpumus un tā tālāk. Ja, tur un tā tālāk. Bet, zini, ir vēl tāds jēdziens, pa ko mēs maz runājam. Attaisnots risks. Nu, viņi šī attaisnotā riska ietvaros, tā teikt, nu, darbojās. Toreiz mēs pa tām trijām vietām izglābām 28 cilvēkus. Nu, tas nav maz. Nu, viena tante gan aizgāja bojā, bet tantei pirms plūdēm jau viņa bija parakstījusi papīru, ka viņa atsakās evakuēties. Nu, Olaini, nu, tur arī, tā kā tur tas Biolars bija, tur jau čaļi ļoti drosmīgi. Tur vēl toreiz atceros tas pats Edgars Reinfelds, lai viņam viegli smilts. Nu, viņa tur gāja, tur vienā brīdī es nobijos, viņa tur iegāja iekšā, viņš no vienas puses ar savējiem pirmās daļas čaļiem. No otras puses iegāja Arturs Hrienko. Sprādzēns, tāds nevar saprast, kas tur notiek. Un Arturs par viņu stāstīja, jā. Jā, iegāja iekšā, neko nāk laukā, viss kārtībā, jā, viss kārtībā. Nu, Rīgas pils. Tāpat ir Maksima. Es atceros Maksimā, tur mums vajag pārmet, ka mēs tur neesam pieaicinājušiem 40 un tā tālāk. Ja tur daudz arī mūsu pašu ugunsdzēsē, tur zin kā tā kā, nu, a, kāpēc varbūt vajadzēja pieaicināt. Ugunsdzēsē? Jā, jā, arī ugunsdzēsē bija tā, kas to saka. Un es viņam atklāt teicu, a, kāpēc jūs sevi nuniecināt? Kāpēc jūs domājat, ka viņi ir labāk nekā jūs? Ar ko viņi ir labāk nekā jūs? Bet jocīgi, ka to saka ugunsdzēsēs, kurš tad sanāk netic sevī? Kurš... Bija tāda. Žēl, ka tāda ir. Žēl, ka tāda ir, bet tā pašā laikā, tā, kad uzmundrina, ja, es redzēju, kāda bija atdeva no čaļa, lielākā daļa. Ja, viņus nevarēja notrēst. Nevarēja, viss lauzās iekšā, bet nu, tur jau arī nav jēga visiem darīt. Ja, tad ir jātur rezervi kaut kādu, kur jābūt ir tā loģiskā. Tā kā pasaka, ka jāmainās, ja tur čaļa negrib mainīties, ja, tad atdeva jau bija baigā. Jā, ja, tā kā tas tā. Nu, un attiecīgi jau pa koledžu es pastāstīju, jā, tad sapņi piepildās. Jo, principā, daudzas lietas, kas arī kontekstā ar poligonu, aprīkojums un tā tālāk, ir tādas, ko es idejas zīmēju kaut kāds 6 gadus atpakaļ. Un ir prieks, jā, bija kaut kādā brīdī kaut kāds tāds, tā kā, nu, varbūt nepiepildīsies. Bet, nu, redz, sanāk. Un piepildās, un tas tāds, ir tāds gandarījums, jā, nu, jā, izdomāju, forši. Un sanāk. Sanāk, re, kur veidojās, jā. Un kaut kas jauns, kaut kas unikāls. Nevis tikai nošpikot. Nošpikot jau viegli, bet kaut ko pašam radīt, jā, tur tā. Nu, tad, jā. To pašu konteineri par tiem līmeņiem, jā, tur. Tos
signāla devējs no saucamā tā viņas, ja. Viņš trijās valstīs taisīja. Austrālijā, Norvēģijā, Amerikas Savienotās valstīs, katrs liks savu kaut kādu komplektējošo sastāvdaļu. Tā kā tā firma, kas tā veidoja to konteineru, viņi sazinājās ar Norvēģiju. Pateica, ka vajadzīgi ir dačiki, kuri spēj izmērīt 1500 temperatūru. Nu, viņi prasa, jūs Latvijā metalurģiju taisaties atjaunot. Viņi saka, nē, ugunzēsiet, tad bišķiņ trako. O, baigi labā ideja. Nu, forši. Tā ir. Uce, kā, ko tu gribētu kaut ko jaunu varbūt ieviest, nerunājot par poligonu, vispār par turpmāko? Nu kā nākošais, protams, es vienkārši tevi zinu, to nebeigs ar poligonu, tev būs kaut kas vēl galvā, ko tu gribēsi kaut ko attīstīt. Zini kā, tā ir jāstāst. Ja mēs tā skatāmies, jā, nu es arī neesmu nekāds varas tur, nu, pēc mūsu mērogiem, ja tur jaunais puika, jā. Ja tā pastāsts, jā, tad nu, līdz, tā teikt, aktīvā dienesta beigām, jā, ja tur nepagadināsim mazāk kā 2 gadi. Man gribētos visu pirms saprot, nav jau mākslas atvērt projektu. Projekts var attaisīt, iesākt miljonus, mākslas viņu pabeigt. Jā, un man gribētos kaut ko novest līdz nu, tādai normālai kondīcijai. Skaidra lieta, jā, nu, nāks laiks, nāks padoms, tā jau redzēs, ko darīt. Bet tādā pārskatāmā nākotnē, ko es gribētu, jā, es gribētu piedalīties pie poligona lētītas pārgriešanas. To es ļoti gribētu, jā, tur, nu, vismaz to šķēri paturēt rokā. Vismaz, jā, galviņa iedod. Nu, tāda kaut kā, nu, tās lentītes, jā. Ja ne gluži pārvies, nu, tad vismaz to gabalīt to no lentītes. Galviņa mājās arī var pasēdēt. Nu, tā, nu, tad mājās ar savu šķērīt, jā. Nu, tas ir tā, nu, tas tā joka, jā, bet, nu, tas ir tas, ko gribētos, jā, jo plāni jau ir idejas, ir, un, kas saka, izaugsmē jau nav robežu, progresam nav robežu, jā. Viss jau ir mūsu galvās, kā mēs to, tā teikt, ģenerējam idejas un kā mēs viņus realizējam dzīvē. Jo. Bet idejām jābūt, viņus vajag ģenerēt. Un viņus vajag ģenerēt tā, nu, tā teikt, nu, ar domu uz attīstību. Un, tā teikt, vēlreiz atkārtošos un gribu uzsvarliet cieņu pilnā vidē, kur, nu, katrs cieņa to, ko mēs katrs savā līmenī darām. Marek, tu esi... Man liekas, nu vai nu viens no, bet man pat liekas vienīgais cilvēks, kuru es pazīstu, kas saistīts ar Valsts un Zviesu glābšanas dienestu. Nu visi saka, nu pasaki, Mareks Silvas, nu tas ir vīrs ar lielo burtu. Nu. Pasaki, kā to var, jo tu vienkārši tik daudz esi, kur bijis, ko darīs, un nu nevar taču būt tā, ka nu viss ir perfekti. Bet tu zini, sanāk tā, ka tu, man liekas, zini to formulu. Formula vienkārši. Es jau to viņu, es nezinu, vairākas reizes piesaucu. Cieņa. Nu, un otrs, nestrēpkārst. Jā. Es arī jaunajiem čaļiem sāku. Jūs ierodoties negadījuma vietā, pirmais, ko jūs izdarīsiet, ja jūs ieciklēsieties uz to notikumu, jūs dosiet pavēli kaut kādu, jūs to pavēli atcelsiet. 10-15 sekundes neko neizspēlēs. Apstājies, pagriez muguru un apstājies, kas riņķī. Un tad daudz veiksmīgāk iedos. Un tu mazāk laika patērēsi kļūdu labošanai. Jā. Tas ir viens. Otrs, nu jā, nu nevajag trakot. Vajag mierīgi skatīties uz lietā. Jā. Tā kā, nu, vajag arī iedzināties un saprast. Zini, kas ir? Vēl ir tāda lieta. Nav jau tā, ka viss ir tā balts un pūkains. Man čaļi zina, tie, kas ir bijuši manā pakļautībā. Es varbūt arī niknes nejauks. Tā nav bieži. Bet tā, kad es tiešām esmu niknes nejauks, viņi saprot, ka ir ziepes savārīts. Bet, jā, tu čaļiem iedod mizā, ka tiešām ziepes sadarīts. Nu, viss tā kā dabā. Tā kā sunis, jā, tā kā kaku ielicis ne tur, kur vajag, tu viņam saka, ko viņš tur, jā, viņš pagriež acis, jā, asas starp kājām, jā, tu redzi nokaunās. Večiem tieši tas pats. Veči nesaprot profilaktisko, kad dod iekšā, ka viņiem iedod mizā un viņi nesaprot pa ko. Šito viņi nesaprot. Un tas rada kaut kādu nepatiku un tas attīsta konfliktu. Un bieži vien tas attīsta konfliktu starp ugunsdzēsējiem un kaut kādu virsnieku, jā, tā, ka tas patiesībā jau paliek neatgriezeniski. Atgriežamies pie tās plaisas, viņi paliek lielāk. Jā, viņi paliek lielāk, jā. Un tad aiziet no sākuma savstarpējā necieņa, un tad aiziet jau nākamais, tā teikt, solis. Davai ieriepsim.
Es uztaisīšu tā, lai tev būtu sūdīgi. Aha, tu taisīsi, lai mums būtu sūdīgi. Nu, mēs tev iedosim pretīm. Ja? Un sākās tāds nevajadzīgs kašķis un strīdi, bez kuriem mierīgi var izdzīvot. To visu varēja jau tātad saknē norubīt. Mm-hmm. Bet ko es priekš sevī, tā teikt, nu, kādu skolu izvilku. Es tā, nu, domāju, ja es kādreiz būšu kāds priekšnieks, man būs padotie. Es neļaušu no malas viņiem, tā teikt, kādam. Ik sevišķi bez iemesla, jā, kaut kādā veidā apbežot. Kur tā ideja? Tā ideja ir tāda. Es pats tikšu saviem padotiem galā. Es pats redzu, ko viņi dara pareizi un nepareizi. Bet man trakot nepatīk, ka kāds atnāk no malas, ik sevišķi, kuram pašam nav padotie, bet viņš ir kaut kādā amatā. Ja? Mm-hmm. Un sāk manējums, tā teikt, tur mieras stājā likt, vai nu, teiksim, nu, tēlē runājot balstā guļas. Mm-hmm. Es vienkārši es uzsprākstu. Es, nē, man tā nepatīk. Tiec ar savu fermu galā, un tad nāca manā fermā sūdus mēst. Ja? Un pie tā es arī, tā teikt, cenšos arī pieturēties. Un varbūt tas ir tā. Varbūt, zināmā mērā, arī tas ir, nu, kā lai tu pasaki, zini, nav jau tā ideālā formu. Ja tu būsi uz vienu pusi labs, tu uz otru pusi var būt nelabs. Tikpat labi, jā. Ja? Mm-hmm. Patiks vienam, nepatiks otram. Un man tie amati visi, kas ir bijuši, viņi visu laiku ir bijuši tā, kā lai tu pasaki. Tā kā starp diviem zinokmiņiem. Ja? Nu, tā lai runājot augšu, apakšu, un tu tur tāds pa vidu. Mm-hmm. Nu, tev ir jāizdara izvēle. Būs labs uz leju. Varbūt augšai nepatiks. Būs labs pret augšu, apakšai nepatiks. Šeit nav zelta vidusceļa, saproti? Šeit nav. Un tā ir katra paša izvēle. Nu, es savu laiku to izvēlu izdarīju, jā. Nu. Vai es par to nožēloju? Nē. Nē. Marek, paldies tev liels. Viens par visiem. Viens par vienu, jā.